Ļoti cienījamā saimnes priekšsēdētājas kundze, prezidenta kungi, premjera kungi un godātie klātesošie. Man ir tiešām šodien liels prieks ar jums visiem tikties šeit Rīgas pils Baltajā zālē, jo faktiski mēs kopā atzīmējam un priecājamies par 30 gadiem, kopš Latviju atstāja padomju un pēc tam jau Krievijas okupācijas bruņoties spēki. Es domāju, ka bieži vien ikdienas steigā mēs piemirstam par atsevišķiem, bet ļoti svarīgiem mūsu nesenās vēstures faktiem. Viens fakts, par ko mēs visi esam viensprāts, ir mūsu valsts neatkarības atgūšana. Bet mūsu valsts neatkarība un patiesa suverenitāte nebūtu iespējama bez tā, ka mūsu valsts būtu pilnīgi mūsu valdības, mūsu parlamenta, mūsu tautas kontrolē, un kamēr šeit Latvijā atradās okupācijas varas karaspēks, Krievijas federācijas karaspēks, tikmēr ne patiesa neatkarība iespējama, ne arī mūsu ceļš pievienoties Eiropas Savienībai un NATO. Jūs daudzi esat savā laikā, savā vietā un darbā darījuši, lai Krievijas federācijas bruņoto spēku vienības pēc iespējas ātrāk atstāt Latvijas teritoriju. Gan politikā, gan diplomātijā, gan aizsardzības ministrijā, kur arī veidojās, gan bruņotajos spēkos. Jums noteikti ir daudz, ko atcerēties, jums noteikti ir daudz lietas, ko pieminēt un atgādināt mūsu sabiedrībā. Un tas, ko es tiešām vēlētos jūs visus aicināt, stāstiet, dalieties atmiņās, pierakstiet, jo tad, kad es palūdzu atnest Latvijas valsts prezidenta Gunta Ulmaņa vizītes Krievijas federācijā arhīvu materiālus, tad patiesību sakot, tā bija diezgan plāna mapīte. Patiesību sakot, tajā bija vairāk avīžu izgriezumu programmas un, protams, arī uzrunu teksti, neliels sarunas pieraksts ar prezidentu Ulmanu un prezidentu Jeļcinu, un patiesību sakot, tas arī viss. Protams, ka noteikti vēl ir sarunu protokoli, noteikti vēl ir Krievijas bruņoto spēku izvešanas biroja darba materiāli, bet daudz svarīgas lietas tomēr kaut kur nav dokumentēts. Un tā viena lieta, kas tiešām ir būtiska, ka jūs dalaties ar atmiņām, lai gan es būdams vēsturnieks vienmēr atceros savu pirmo vēstures profesoru, kas teica savu laiku par avotu mācību, ka melo kā aculiecinieks, nu, pamēģiniet pateikt taisnību par to periodu, bet noteikti par to mums ir jārunā. No savas puses tikai gribu atgādināt to, ka tas ceļš nebija tik vienkāršs un tik skaists, kā varbūt tagad liekas. Tūņi pēc neatkarības atgūšanas gan Latvijas Republikas augstākā padoma, gan ministru padoma pieņēma attiecīgos dokumentus, kas aicināja Krievijas bruņotajiem spēkiem pēc iespējas ātrāk pamest Latvijas teritoriju. Bet tas nebūtu iespējams bez mūsu tikko atjaunotās un attīstītās Latvijas diplomātijas darba gan apvienoto nāciju organizācijas ietveros, gan Eiropas drošības sadarbības tolaik apspriedes un tagad jau organizācijas ietveros. Tas nebūtu iespējams bez mūsu sabiedroto iesaistes. Un tas nebūtu iespējams arī bez to cilvēku darba, kas dokumentēja Krievijas bruņoto spēku atrašanos, kas strādāja pie tā, lai pēc iespējas precīzāk būtu noteikti visi tie parametri, kas ir nepieciešami, lai šī armija pēc iespējas ātrāk atstātu mūsu valsts teritoriju. Tā arī bija viena ļoti plaša, ļoti varbūt skarba iekšpolitiska diskusija. Tie, kas tajā laikā bija politikā, to noteikti atcerās, jo vienmēr likās, ka var paprasīt vairāk, var izdarīt vairāk, bet neaizmirsīsim, ka pats galvenais un pats būtiskākais stratēģiskais mērķis bija, lai pēc iespējas ātrāk Krievijas armija aiziet no Baltijas valstīm. Es domāju, ka pat ja tajā brīdī mums daudziem likās, ka līdz ar mūsu neatkarības atgūšanu, līdz ar demokrātiskajiem procesiem Krievijā iestājās jauns laikmats, tomēr kaut kur zemapziņā, es domāju, visi tā laika lēmumu pieņēmēji arī apzinājās, ka vēsture ir diezgan kaprīza dāma un ka tā var izspēlēt dažādus, arī nepārāk patīkamus pārsteigumus. Un šie pārsteigumi, diemžēl, ir izspēlēti, un es domāju, ka
Ja mēs atskatāmies uz neseno vēsturi, atcerēsimies, kas notika 2014. Gadā, kad Krievijas federācija uzsāka pretlikumīgo Krimas un Sevastopolas aneksiju. Tur gan Krimā, gan Sevastopolē atradās Krievijas karabāzes, juridiski nostiprinātas, un tieši no šīm karabāzēm sākās Krievijas federācijas agresija pret Ukrainu. Kas būtu, ja vēl pirms 10 gadiem, pirms 20 gadiem Latvijas teritorijā atrastos kaut vai tas pats Skrundas lokators vai Liepājas jūras spēku bāze? Es domāju, mums īpaši daudz diskutēt nevajadzētu, kas zina, visticamāk, jo mēs arī šīs pils Baltajā zālē šodien netiktos un šo notikumu nesvinētu. Savā ziņā arī šis 1994. Gada 31. Augusts, kā ierakstīts Krievijas federācijas un Latvijas republikas līgumā, izbeidz to, kas sākās tālajā 1939. Gadā 5. Oktobrī ar Krievijas bāzu līgumu. Tas lielā mērā gan juridiski, gan mentāli izbeidz vienu no būtiskajiem mūsu valsts okupācijas elementiem. Karstajos strīdos bija daudz diskusiju, cik tālu saglabāts Skrundas lokatoru, ko darīt ar militāriem pensionāriem. Vēl joprojām noteikti ir daudz un būs daudz dažādu viedokļu, cik varēja, cik nevarēja panākt, kā vajadzēja vai nevajadzēja piekāpties. Bet tas, ko es gribu teikt, ka tā laika mūsu valsts vadītāji, valsts prezidents Umeņkungs, ministrs prezidents Birkaukungs, ministri, Saeimas deputāti, kas pieņēma šos lēmumus, pieņēma arī diezgan karstās cīņās, manuprāt, izdarīja strateģiski pareizāko lēmumu, kas arī šobrīd pozitīvi ietekmē mūsu valsts kopējo strateģisko virzību. Jo mēs labi zinām, ka bez Krievijas bruņoto spēku izvešanas mūsu dalība starptautiskās organizācijās, mūsu pašreizējās neatkarības garantijas, ko dod kaut vai NATO sabiedroto klātbūtni šeit, mums pašu bruņoto spēku attīstība nebūtu iespējama. Visbeidzot, tas bija arī laiks, kur bija daudz optimisma un cerību. Un atkal lasot 1994. Gada 30. Aprīļa Krievijas un Latvijas līguma par bruņoto spēku izvešanu preambulu, tur ir ļoti interesants lietas minētas. Ievērojot jaunās politiskās reālijas Eiropā un pasaulē, cenšoties Latvijas un Krievijas attiecības veidot jaunā kvalitātē, rīkojoties labu kaimiņu attiecību, sadarbības un pušu interešu un tiesību cienīšanas garā. Nu, diemžēl, 30 gadus vēlāk, šīs frāzes nav piepildījušās. Vai tā ir mūsu vaina? Nē. Vai mēs gribējām šīs attiecības labākas? Vai mēs gribējām pašķirt arī smagās vēstures lapuses? Protams, reiķinoties ar to, ka Krievija atzīs padomu veikto okupāciju, atzīs tos noziegumus, ko Staļina un komunistu režīms ir veicis pret mūsu tautu, jā. Vai mēs mēģinājām darīt maksimālo? Es domāju, ka jā. Un tā nav īsti mūsu vaina, ka diemžēl tas, no kā mēs zemapziņā daudz baidījāmies, piepildījās, un Krievija šobrīd ir aizgājusi tajā ceļā, no kā mēs brīdinājām mūsu sabiedrotos, kas bija par pamatu mūsu arī integrācijai Eiropas struktūrās un arī Eiroatlantiskajās drošības struktūrās. Mēs esam, diemžēl, atkal citās reālijās, gan Eiropā, gan pasaulē. Bet tas noteikti arī ir pārējoši. Mūsu galvenais uzdevums šobrīd ir tikpat atbildīgi, tikpat pragmatiski sargāt mūsu valsts neatkarību un drošību, kā mēs to darījām pirms 30, 20, 10 gadiem, pieņemt atbildīgus lēmumus, dažreiz varbūt nepilnīgus. Es esmu pārliecināts, ka mēs to darīsim. Nobeigumā es gribu teikt ļoti lielu paldies visiem. Visiem, kas ir šajā zālē, par to, ka jūs bijāt daudz jaunāki tajā laikā, apskatoties fotogrāfijas, stipri jaunāki, stipri enerģiski, stipri gatavi strādāt dienu un nakti, lai nosprostos mērķus panāktu. Es gribu teikt paldies tā laika valstsvīriem un valstsievām. Es gribu teikt lielu paldies tā laika diplomātiem, bruņoto spēku, to laiku vēl aizsardzības spēku, virsniekiem un aizsardzības ministrijas un Krievijas bruņoto spēku armijas izvešanas biroja darbiniekiem. Visiem tiem, arī pašvaldībās, arī valstī, kas strādāja, lai šis process pēc iespējas ātrāk vainagotos
panākumiem. Šodien mums ir tāda simboliska diena. Jūs esat daudz, bet es gribu izcelt divus cilvēkus, kuru paraksti ir uz šī līguma. Savā ziņā šie cilvēki iemiesoja visu to darbu, ko jūs darījāt, un es gribētu aicināt valsts prezidentu Guntu Ulmani šeit priekšā un pasniegt nelielu piemiņas plaketi, kas, nu, teiksim, varētu atgādināt 30 gadus vēlāk par visu to lielo darbu, ko jūs kopā ar pārējiem kolēģiem esat veicis. Paldies jums liels! Karaspēka izvešana nebija kaut kāds viens akts vai vien vai desmit cilvēku darbs. Karaspēka izvešana sākās ar pašiem pirmajiem atmodas asniem. Es domāju, ka nav Latvijā neviens cilvēks, kas nebūtu tā vai citādi domājis par to, kā ātrāk izvest sveša zemes karaspēku. Krustā citēji atstāja valsti, bet ne visi. Vēl 4 gadus okupācijas simbols meta tumšu ēnu pāri visai Latvijai. Kad tas pārvērtās drupās, šķita, ka pagātnes ēnas arī paliek drupās. Bet, kad sāka rībēt Eiropā atkal kara bungas, pagātnes ēnas jaunu draudu ēnas, aizdomu un baiļu ēnas, kā miglas vālu sāka pārklāt Latviju. Šo miglu kliedē un turpinās kliedēt spožās NATO gaismas.